Tukuma novada iedzīvotājs Agris ar elektroauto ikdienā pārvietojas 2 gadus. Viņam šis auto ir izdevīgāks, jo ikdienā nākas braukt maz no mājām uz darbu un atpakaļ. Tomēr uzlādes stacijas Tukuma novadā ir vajadzīgas. Rīgā gan nav nekāda problēma salādēt mašīnu, vispār nekāda problēma nav. Tur kā reiz tā stacijas ir daudz, bet Tukumā es pat nezinu, kur ir. Nav tik liela tā problēma tajā staciju kopējā skaitā kā izvietojumā, ja, bet tās vietas, kur var piebraukt tās mašīnas klāt, tas būs tas, kur būs tā lielākā problēma. Tukuma novadā šobrīd ir aptuveni 20 elektroauto uzlādes vietas. Tuvākā gada laikā uz pašvaldības zemes paredzēs izbūvēt vēl 14 stacijas ar 32 uzlādes vietām. Šo auto skaits pieaug, tad kā tad tas izskatīsies, ja teiksim, kāds braucējs no Rīgas brauks uz Liepāju vai uz, vai, nu, vienalga uz kurieni jaunie Tukumā nebūs iespēja uzlādēties, ja, jo vairāk šādas iespējas būs, jo tas ir labāk. Elektroauto īpašnieks Agris norāda, ka dzīvokļos dzīvojošiem elektroauto uzlāde ir sarežģīts jautājums. Tāpat šobrīd Latvijā ir salīdzinoši liels izaicinājums braukt ar elektroauto tieši uzlāžu vietu ziņā. Elektromašīnai tas mīnus nav tas nobraukuma attālums. Bet mīnus ir tas, ka nevar momentā viņu atjaunot. Īstenībā tā nopietni braukt un ceļot elektromašīnu, tas ir piedzīvojums, ja, un es tam pagaidām piekrītu. Tas tīkls ir daudz pa maz. Uzlādes staciju tīklu būvēs un uzturēs uzņēmumu, kur uzvarēšu pašvaldības izsolē. Viņu uzdevums būs izveidot nepieciešamo infrastruktūru. Vietvarai tēriņi nebūšot, tieši pretēji, plānots gūt peļņu ap 20 000 eiro gadā par visām 14 uzlādes stacijām. Pašvaldība no vienas puses var tajā iesaistīties un var arī neiesaistīties. Tirgus pats sev noregulēs ja, un izbūvēs arī privātajās teritorijās. Te vairāk jautājums ir par to, ja pašvaldība ir tādas īpašuma vietas, kur tādas stacijas varētu izbūvēt, vai pašvaldība izmanto šo iespēju un gūst papildus ienākumus vai neizmanto šo iespēju. Izsolē tiesības būvēt uzlādes stacijas iegūl Latvenergo, kas veidos 10 stacijas, un Sijā Ignitis Latvija, kas būvēs 4. Nomas tiesības iegūtas uz 15 gadiem. Kopā Latvijā šobrīd reģistrēta gandrīz 10 000 elektrotransporta līdzekļu. Viena gada laikā šo auto skaits pieaudzis par 12%. Pēc Latvijas ceļu statistikas Latvijā šobrīd ir 345 uzlādes vietas, kas piedāvā uzlādēt 789 auto vienlaicīgi. Plānots, ka ik gadu varētu uzbūvēt aptuveni 50 šādas stacijas. Everita Muciniece, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.